Kādu lielu, lielu, lielu kalnu mums ir burbulīšiem? Zaļā karoga bērndārzam saldus pagastā graudiņš. Šī gada tēma ir ūdens. Tad nu bērni ūdeni izzina cik vien iespējams, gan ar rotaļām, gan veidojot dažādus priekšmetus un mākslas darbus. Savukārt kādā citā bērndārzā ir izveidota īpaša meža skola. Simpozija dalībnieki apmeklē gan šīs, gan vēl citas saldus pirmskolas izglītības iestādes, lai smeltos idejas un metodiku darbam savā valstī. Man jau nākam pirmdien jāsāk darbs ar savu grupiņu 3 līdz 5 gadus veciem bērniem. Mēs arī visu darīsim ārā un te praktiski viss redzētais ir izmantojams. Salīdzinot ar vācu bērndārziem, man jāsaka, ka te viss ir labāk sagatavots, arī labāks aprīkojums bērnu nodarbināšanai laukā ilgas stundas. Vācijā tas tagad pamazām mainās. Simpozijā piedalījās pirmskolas brīvdevas pedagogi no 10 valstīm. Katra valsts arī veidoja tādu kā ideju smelšanas darbnīcu, kurā praktiski dalījās ar savā zemē iecienītākajām brīvdevas rotaļām vai prātspēlēm. Šis domāts 5-6 gadus veciem bērniem ir divas komandas. No dabas materiāliem viņi izveido apvidus karti un norāda, kur apslēpti dārgumi. Otra komanda tos meklē jau reālajā vidē. Bērnus tas ļoti aizrauj. Ideja par brīvdabas pedagoģiju, kad pēc iespējas vairāk nodarbību notiek ārpus telpām, tuvāk dabai, nākus no Zviedrijas. Latvijā to aktīvu popularizējas pedagoģi Anita Ieriķa no Saldus, tāpēc Latvijā par 5. Simpoziju mājvietu izvēlēts Saldus novads. Līdz šim ik pa 2 gadiem šāda simpozija notikuši Zviedrijā, Somijā, Krievijā un Japānā. Visi bija sajūsmā par tām darba metodēm, par to azartu, kā cilvēki šeit strādā. Un ko Latvija var iegūt? Protams, lepnumu par to, ka mēs esam tik vien spējīgi. 2015. Gada maijā tiks izdota arī mācību grāmata par brīvdabas pedagoģijas metodēm, kura tiks dāvināta visām Latvijas pirmskolas izglītības iestādēm. Ieva Benefelda, Lants Peršvits, Grundas televīzija.